klausies Treniņu vēja podkāstu. Mani sauc Vladislavs Podvīnskis un kopā ar treneri Jāni Mūsiņu skaidrojam tev, kā trenēties riteņbraukšanā efektīvāk un gūt panākumus sacensībās. Ja sports ir tava sirdslieta, tu esi uz pareizā ceļa. Meklē vairāk informācijas Treniņu vēja mājaslapā, Facebookā un Instagramā. Mēs daudz runājam par to, cik svarīgi ir atjaunošanās. Tas ir tas, kas padara tev stiprāku, lai katru nākamo treniņu var sagurt vel vairāk. Tāpēc mūsu draugi no RFI Recovery nāca klajā ar lieliski Latvijā radītu produktu konceptu – gaisa kompresijas zābakiem. Tā ir tehnoloģija, kas darbos līdzīgi kā masāža. Tev ir tikai jāuzvelk zābaki, jāiekārtojās ērtāk un atjaunošanās var sākties. Klausies tālāk, lai saņemtu īpašu atlaidu RFI iegādēji. Gaisa kompresijas zābaki piedāvā vairākus masāžu režīmus un ilgumu atkarībā no pieejamā laika un taviem sporta mērķiem. RFI produkti jau izmanto visā pasaulē – skrējēji, triatlonisti un arī riteņbraucēji. Saņem 10% atlaidi, kas pieejam tikai mūsu podcastu klausītājiem. RFI mājaslapā pirkuma laikā ievada atlaižu kodu TRAINTUVIN. Vēlreiz atlaižu kods TRAIN2VIN. Meklē vairāk informācijas rfirecovery.com. Čau visiem! Es pagaidām neteikšu kam, jo studijā es neesmu viens, man sauc Vladislavs Podvīnskis, es esmu Treniņu vēja podkasta veidotājs, un Jānis Mūsiņš smejās, tāpēc, ka mēs ierakstām šo... Es esmu pārsteiguma viesis šodien, jā? Jā, tu neesi pārsteiguma viesis, bet Jānis smejās, tāpēc, ka mēs rakstām jau otro reizi šo iekšā, pirmo reizi mēs tikām iztraucēt ar telefonu zvanu. Te Jānis ņēma sprintu, un mēs rakstām vēlreiz. Studijā Aivars Dārznieks. Čau. Čau. Aivar, tu brauc Lizumā, pareizi? Jā, tieši tā. Jā, komanda Lizums? Komanda Lizums. Jā, un tu esi tikko atgriezies no Alpen Tour Trophy. Jā. Nu, es tev prasīju, es vienkārši nezinu, varbūt es kaut ko jauc. Ok, bet pirms mēs ķeramies pie šīs daudzdienu, četrdienas sacensības, pareizi, Jāni? Jā. Pirms četrdienas sacensības, kurā ietilpst arī time trials. Jā. Pret kalnu, vai ne? Ir viens pēdējā diena. Par to mēs parunāsim vēl, bet lai es saprastu time trials, respektīvi, nogrieznis bija 9,4 kilometri. Jā. Un ar finišu laiku... Uzvarētājiem 45 minūtes. 45 minūtes. Apmēram, kaut kas tā 45 varētu būt. 12, kaut kās kilometri stundā. Idejas kustības ātrums, jā. Uzvarētājiem. Jā, nu, ok, par šito mēs vēl parunāsim. Bet pirms mēs vispār sākumā, Aivar, mēs bišķiņ iepazīsimies ar tevi. Cik ilgi tu trenējies pie Jāņa? Nu, cik ilgi viņš trenējies pie Toma? Pie Toma? Jā. Es šito nezināju. Nē. Pie Flakša? Tieši tā. Ok, nu redz kā, ok. Cik ilgi trenējies pie Flakša? Man šķiet trīs gadus vairāk. Trīs, nu divus, es toču zinu, jā, tas sanāk, ka trīs. Nu, vajadzētu tā būt. Jā, un cik ilgi tu brauc riteni, tā apzināti? Sešas gadus. Un trīs pirmos gadus, kā tev gāja? Nu, kaut ko improvizēju, pat trenējot. Kurā brīdī, tu trenējies jaudzmērītāji? Jā. Kurā brīdī Flakš tev pateica, ka vajag? Es reāli gadu trenējos ar jaudzmērītāju. Tagad šito pēdējo gadu, jā. Tāpēc viņam tik labi iet? Jā, bet arī pagājušajā gadā nebija slikti. Nu, nebija, jā. Šogad tu brauc tikai Lizumā vai kādā citā vēl komandā? Nē, šogad tikai Lizumā. Un neplānotu šo mainīt? Nu, es plānoju, es piedāvāju. Bet ir kāds saugst. Mēs to varbūt tas būs, jā. Tad jau redzēs. Ok, labi. Pastāsti nedaudz, no kurienes tu nāc vispār, jā? Nu, cīmes un audzis Lizumā. Kur vispār, lai cilvēki? Tas ir Gulbenes rajons. 180 apmēram no Rīgas. Diezgan gabals. Tu esi atbraucis. Aivars speciāli atbrauc pie mums. No rītēnu viņš nebraucis. Nē, šodien nav tik daudz speciņa. Jā, pēc četrām dienām un divām ceļa dienām tu esi atpakaļ Latvijā, teiksim tā. Jā. Vietā. Ok, ko tu dari pa dzīvi, bišķīt, jā, pastāst? Nu, ikdienā darbs ir mūsu atbalstošajā uzņēmumā Avot SVF. Esmu tehnologs. Strādājam, ražojam mebelītes. Un sanāk, tu, nu, teiksim tā, tev ir ierastā darba diena, un tad tev ir treniņi, vai ne? Jā, darbs, treniņš,
Gulta. Kā tev sieva pret šo attiecās? Nu, paldies Dievam pašreiz vēl pieņem to. Ir, nu, ģimene ir atbalsta pašreiz, tā kā viss tiek kaut kā sabalansēts un viegli nav, bet nu, pašreiz tiekam galā. Bet tad, kad tu sāki trenēties ar Tomu, bija rāvienis, nu, ja bija uzreiz, nu, tu saprati, kas ir struktūra, vai ne? Kas nozīmē, protams. Tas ir tas brīdis, parasti, kad ģimenes biedri nesaprot, kāpēc tu pēkšņi brauc divreiz vairāk, vai ne? Nu, es īsti neatceros, kā tur man bija, bet, nu, protams, bija. Kāpēc tu nevari šodien paņemt brīvu vai kaut ko, nu, tāda veidojas disciplīna, un tu katrā ziņā man tas ir daudz ko devis, es domāju. Ko tev tas devis pa dzīvē? Nu, arī dzīvē esmu bišķi savādāks palicis, un ģimeni vieglāk veidot, es domāju. Nu, pastāsti bišķi izklāsti, jā, jo šis ir tas, pa ko mēs vienmēr ar Jāni runājam, jā. Jā, nu tā cilvēka, no jā, vienkārši pēdējās, vienkārši cilvēka iegūmi no treniņiem riteņbraukšanā, vai kā tas pārnesās uz divi. Jo īstenībā pasaka, tev ir, cik tev bērni? Divi. Nu, tas nozīmē, ka tas nav gluži tā, kad jūs esat tikai tu un sieva, bet vēl divi bērni, tas jau ir, nu, mazliet lielāks laika challenge nekā. Nu, ir, jā, jau no rīta jau vienmēr tiek saplānos, tā, kad darbs beidzas 4, tad es zinu, ka man no darba līdz mājai vēl jāpieņem mazākais no dārziņa, varbūt vēl kaut kas jāitara. Nu, tas liek plānot jau dienas uz priekšu. Nu. Mm. Es zinu, jau uzreiz jau visiem tiek noziņots, es treniņš tikos, būšu atpakaļ tikos, darīsim to šito. Nu. Bet tā arī dzīvē. Jā, bet kaut kādā ziņā taču struktūrai treniņi tev arī iedeva uzreiz tādu vieglāku plānošanu, vai ne, kaut kādā. Nu, tu zini, ka tev tas būs, vai ne? Nu, jā, man pašam nav jālauza galvu, nu. Ko man šodien darīt vai man nedarīt, varbūt, vai tas man būs vajadzīgs, vai, nu, es domāju, krietni vieglāk, jo tad, kad es plānoju pats kaut ko, tur, nu, zināšanas ir tādas, kādas ir, un tad var beigās mierīgi arī neizbraukt, vai ne, kaut ko. Jā, tieši tā. Tev sieva gaida, nu, nedēļas treniņu plānu tikpat daudz kā tu? Nesim jāpras viņai, bet. Jo man ir sportists sievas, kas tā arī saka, nu, tu davai saliec, Jāni, jo tad es zinu, kad man vīrs pienākās man vienai. Un, jā, bet šis ir forši īstenībā, jā. Es nebiju domājis, jā, ka tā arī notiek. Tā ir. Bet tur jau pa lielam skaits, ka, nu, viena tā kā brīvdienas ir garie treniņi, vai ne? Protams. Tu ar šosainieku arī brauc? Jā. Jā. Pastāsti mazliet vairāk. Ok, mēs nu, viena liela daļa zin, kas ir komanda Lizums. Tagad mēs zinām, ka tas nāk, komanda nāk no Lizuma. Tu esi komandas, kā mēs to varam nosaukt? Nu, dvēsela, šefs? Jā, palielinā. Vienā vārdā. Es zinu, un tā ir viena lieta, pa ko es noteikti gribu tev jautāt, un lai tu pastāsti mazliet vairāk, jums ir arī sava trase. Kas, man liekas, ir tāds, es nezinu, cik daudz ir citas komandas, kurām ir sava, tā kā, nu, bet sava trase, nevis tā, ka, nu, mums ir Siguldē divas stacijas, kuras mēs parasti braucam, bet tā, ka sava trase. Izbūvēta XCO trase, vai ne? Jā. Cik ilgi uz gadus jūs viņu veidojāt? Es pat nezinu. Nu, mēs jau sākām braukt, kad tikām pie kalnu velosipēdiem, tad uzreiz arī sākām domāt, kur mēs varētu, jo tikai pa ceļu, nu, tas nav tas. Jūs, tu un brālis, jā, cik es saprotu? Sākām es un man draugs Renārs. Mm-hmm. Brālis pieslēdzās kaut kur tik pagājuši, kad patiesībā uz MTB uzkāpa. Jā? Jep. Es kā tā slimība pielīpa, tas ir labi. Jā, cik jūs tagad, cik esat braucēji Lizumā? Nu, mēs trīs esam, kas braucam arī garos, nu, Alpentūras un šitos, tad ir kaut kādi 7-8. Es mm-hmm. pat tā uzreiz nepateikšu. Jā. Jaunieši vēl. Tas ir, tu redzi arī kaut kādu, nu, tādu, kā lai pasaka, pēsticību ar jums un pēc jums un rādestību. Ir kādi jaunieši, tu teici, kas brauc? Jā, ir jaunieši, kas nodarbojās. Es domāju, ka tur aizies tā lieta, jo tāpat jau seko. Tas ir ļoti labi. Jā, tas ir ļoti forši, jā. Bet klausies vispār, parunājam vēl bišķi vairāk pa trasi, jā. Kā vispār, nu, tu saprati, jā, tu gribi trasi. Tu tas bija vispār, nu, jūs vienmēr esat vispār, jā, jums vajag. Jā. Tu toreiz vēl nestrādāji savā uzņēmumā, vai ne? Gan jau, ka strādāju, es gan ilgi tur strādāju. Gan ilgi, jā. Jā. Lūk, jo uzņēmums šobrīd, kurā tu strādā, ir galvenais atbalstītājs
trases izveidošanā, vai komandai tieši. Komandai, viņš nodrošina mums apģērbu un dalības maksas. Okay, un kā vispār, jā, nu jūs izdomājat, ka jums vajag trasi, jūs sākāt, jums jau noteikti bija iebraukt kāds stacijas, vai ne? Tur? Nē, tur patiesībā tā ir tā kā dabas atpūtas, nezinu, ne pat atpūtas, bet dabas parks viņš saucās. Uh-huh. It kā ir liegums, bet mēs ar valsts mežiem vienojāmies un izgājām, parādījām, kur mēs gribētu, ko viņi mums atļāva, un tā mēs arī iebraucām to taku. Pa lielam tur izmantotas ir stīgas un daudz, kas ir iebraukts no nulles. Nu, sākums bija smags, jo, zinu, tas ir priežumešs un sūnas tikai. Jā, jā. Nu, bet jūs kaut ko arī, nu, mehāniski jūs neko nedarījāt? Nē, ir arī mehāniski jā. Tāpat tās, nu, kritušie koki tika vākti, taisīti dropi un šķēršļi un... Paga, tad jums vēl trasē dropi. Protams. Un šķēršļi kādi? Nu, vairāki dropi, tramplīni, tāpat tās saknu sekcijas ir... Nu, tehnisku braukšanu tur var apgūt diezgan ātri. Ok, tie ir 4 km viens aplis. Aptuveni, jā. Aptuveni. Cik kādā laikā viņi var izbraukt? Nu, man rekords tagad ir, laikam, 16 minūtēm. Vai nav kur skriet īstenībā? Vai tā ir tā normāli XCO trasa izskatība? Jā. Kāds ir tas augstumā altmetrisks profils? Man liekas, ja pareizi nemelo, tad 100 metrus tur var salastīt. Vienos 4 kilometrus, jā? Tas ir daudz, tas ir daudz. Tas ir daudz, tas ir principā viens sigulnieks uzbrauc augšā, nu tā mazliet mazāk. Bet, klau, cik vispār kalnains, nu, apvidus ir lizums? Tur nav jums baigi daudz, kā vai ir? Nē, nu, mums pietiek kalna, nu, labi, viņi nav tur, neteiksim, Sigulda kaut kāda, bet kalnains ir reģions. Un tā vieta, kur tieši trasē ir, tur ir bijusi karjera. Un tad ir kaut kādi, tur es nezinu, arī dabīgi droši veidojušies uzbērumiem un kaut kas. Nu, pagad, tur ir no saguma viedokļa, tur ir smiltis, mežs. Smiltis. Grāns arī kaut kādi ir, nu, tā akmeņaini kaut kādi nav, jā. Praktiski nav. Jāpstādā ar lāpstām. Nu, akmeņi mums ir arī akmeņu sekcija, bet ne pārāk gara. Ā, nu ir tomēr akmeņu sekcija. Jā, nu, tur ir gandrīz visu, ko varētu vēlēties. Nu, tāds bija mērķis, ka taisījām, kad vajadzētu no, gandrīz no visa, ko varam, lai var kaut kādas iemaņas attīstīt. Kur var atrast šo trasu, kā par viņu var uzzināt, jā? Nu, droši mūsu Facebook lapā. Nezinu, mani jautājot. Līdzamā velokomandas labā, jā. Ja? Tāpat tās augstie kalni, dabas parks noteikti var atrast. Stravā ir segments, teiksim? Jep. Ir, jā. Ok, Stravā meklējam augstie kalni, pareizi, jā? Jep. Jā, ok. For šito mēs ieliksim arī... Ar K vai ar G? Ar G? Nu, ziemā ir augstie kalni. Jā, nu labi, Facebook arī ir augstie kalni, jā, bet principā mēs ieliksim nautos, jā, šīs trases linku arī, jā. Bet saklūdzu, jūs to trasi arī uzturat, un restīt, tas ir tāds tā kā visiem trail builderiem īstenībā, kuri mums gan drīz nav Latvijā, izņemot, nu, pat jūs pāris, ir īpaši mūsu, nu, es nevināju pat tādu DH segmentu, kur droši vien Džeka tiešām kaut ko būvē. Bet tādas XCO trases, Sigulda ir otra, kas ir, nu, tā kā būvēta speciāli tam, bet šitā, man liekas, varētu būt tāda, nu, samēra unikāla, kas nav ar tādu baigi precīzo pielietojumu, ne, nu, katrā ziņā jums nav nekāda komerciāla darbība. Nē, bet... tas nevajag. Man pilnīgi sagribējās. Ot cepums večiems par šito. Ja? Nu tā tiešām, jo tāpēc, kad es ceru, ka būs vairāk gan tādu uzņēmumu kā tavējais, gan tādu cilvēku, kā tu, kas tās trases būvēs, jo tikai tādā veidā mēs tiksim pie labākiem ritiem braucējiem. Pilnīgi sagribējās, ja 180 km nobraukt līdz Gulbenai un tu izbrauc. Bet varbūt tu kā seniels Jāni pastāsti, kā bija agrāk. Jā, nu es tieši stāstīju, kā bija agrāk, jo es, nu, riskēju izklausīties vecs, bet no agrāk bija tā, ka trases tika veidotas vietās, kurās ir smukas vai, nu, kurās ir tiešām trases. Šobrīd mums trases tiek piesietas, kas arī savā ziņā normāli, viņas tiek piesietas, nu, kaut kādai lokācijai, tur pilsētai, pašvaldībai, tāpēc, ka, protams, tur pašvaldības kompleksi. Jā, tieši tā, tāpēc, ka tur ir finansējums, tur ir kaut kāda spēja piesaistīt tos turistus. Agrāk viss bija, nu, krietni analogāk, vienkāršāk, ja mežā bija laba taka, un kāds dulēs izdomāja pateikt, re, kur taisam tev vienu gonku, tad atbrauc tur vēl citi 50-100 dulē un brauc tur ar ritiņiem. Vairāk nekā nebija. Labākā gadījumā tev iedeva kaut kādas, nezinu, desiņas vēl kaut ko tur, nu, ko tu pēc finišu varēja dabūt. Šobrīd mēs esam tā kā no tā aizgājuši prom, un vispār tā ir problēma, pa ko
Mēs ar Jānu Baltobrenc arī runājam, un es tiešām to redzu tādu ilgtermiņu problēmu. Mums nav XCO trasa, mums nav vietas, kur mūsu pašmāja braucējiem slīpēt savas tehniskās iemaņas. Jā, protams, ka to nu, var darīt katrs pats braucot tur kaut kādās trasēs, bet nu, tā, arī kā treneri, no trenera viedokļa skatoties, jā, mums nav trases vai nu, kaut kāda formāta, kur cilvēks piespiež to darīt un piespiež mācēt, bremzēt, lekt, ņemt pagriezienus, tad īsti viņam arī tā motivācija mācīties nav. Tāpēc, kad... Jā, nesen redzēju Facebookā vienu video, tas bija laikam par Siguldes. Siguldes kaut kādu nobraucienu, nu, mežā kaut kā tur jauna taka bija, un kur Džek gāja lejā 45 un principā neielika tādā, nu, tur tā kā mašīnas joslas platumā neierakstījās, jā, pa grantinu. Jā, bija tāds video, es atceros. Tas bija pirms tieši pēdējā šī Tas posma. Tas nebija jūsu video? Nē. Bet tu zini, pa ko es runāju? Jā. Jā. Nu, kā tu to vērtē? Nu, kā tu šķiet salīdzinājumā par to, ko tu redzēji un tu zini? Nu, es domāju, tas ir... tehnisko iemaņu trūkums, jo ja es pats to trasi, nu, Siguldā arī izbraucu taču sacensības, un nu, nekā tāda ekstrēma tur nebija, ja salīdzina ar to, kas notika Austrijā. Mm-hmm. Tur ir ātrumi lielāki, un tie ceļi ir bieži vien, nu, tās šķempiņas ir tādas, kā pat dubļiem tu braukt, tad tevi visu laiku nesā. Mēs lēnām pārējām uz to jau topiku? Es domāju, ka mēs lēnām pārējām uz to šo, mēs varētu noslēgt un pateikt, kad es varētu tā teikt, ja, kad visi varētu kontaktēties ar tevi, lai tu viņam parādītu labākās līnijas un nu, tā kā parādītu, kā īstenībā ir jābrauc tur, vai ne? Nav problēma. Jums ir kopreniņi arī, ja? Nu, reizēm kopā izbraucam, tāda noteikta treniņa nav tad parasti. Kopā braucam, nu, brīvdienu garos braucienus. Klausies, bet vēl par šo runāt. Nu, kā vispār ir tādos, man ir grūti iedomāties, novados, jeb, nu, tādos tādās mazākās pilsētās ar sportistiem, ar ritenbraucējiem. Nu, tu satiec kādu vēl šosejas? Reizēm. Ja brauc uz Smiltenes pusi, tad noteikti pa kādam. Jo es vienreiz braucu ar mašīnu, es redzēju jūs divatā ar kādu, es neatceros, kur. Vienam bija dzelteņa ķiver, jā. Tas bija... Brālis varētu būt jā, viņam. Jā. Un es toču zināju, ka tie esat jūs. Kā, nu, viens no jums tas toču ir, jā. Kā, nu, tur nevar sajaukt, jā. Ok, forši, jo jums arī ir skaista moderna forma uztaisīt, jā, dizains. Kurš taisīja dizains? Es. Tu? Tu pats sazīmē, tu arī pats arī visu Facebookā, cik es saprotu, arī visu sazīmē un tā tālāk. Jā. Nu, jā, nu, pārsvarais un okay. Sieva palīdz uzturēt ar informāciju. Jā, nu redz kā. Super. Klau, nu tad pārējām lēnām pie Alpentūra. Saki, cik daudz tavuprāt, es nezinu, procentuāli, kā tu vispār vērtē, cik daudz tev ir iedevusi jūsu pašu XCO trase? Tam rezultātam, ko tu šogad un īstenībā arī pagājušajā gadā spēji uzrādīt. Nu, cik, ja nebūtu trases, kur tu būtu, vai kā tev ietu? Nu, noteikti ietu smagi, jo nu, tās tehniskās iemaņas nobraucienos, ko mēs esam iegūši mūsu pašu trasē, tas ir neatsverams. Tikai braucot sacensības Latvijā, mēs iegūtu ātrumu, bet mēs nebūtu tās pārliecības nobraucienot. Nu, tas ir noteikti. Mm-hmm. Cik gari nobraucēji tur ir, teiksim, vai viņi ir vairāk tehniskāki? Ir dažādi, ir tehniski. Pārsvarā uz finišu pēdējais, tas ir tīri pa Donhila trasi, tad tur neizbēgam ir jāsaņem sevi rokās, bet nu, nobraucieni 20 minūtes, kā kurreiz rociņas stīva. Vingro pa ziemu? Jā, noteikti. Jā. Šito es piedzīvoju nometnē, ka bija 16 minūtīgais nobrauciens ar šosejas vēl spēd. Un kaut kāds 16. Minūte, man sāk piesisties lāpstiņas. Kā bija tev? Nu, šogad man nav problēma. Man iepriekšējā gadā es regulāri vingroju. Man bija treners, kas palīdzēja strādāt ar fizisko sagatavotību. Tad reāli tas ir viss no tā gada. Tāpat tās, nu, šogad varbūt nesanāk, dēļ ģimenes apstākļiem visu izbraukā, tad pats ziemā strādāju pats sevi. Bet, nu, bez vingrošanas tur mugurai tas ir ļoti smags pārbaudījums. Šis, es domāju, vienkārši jāieliek kaut kādā rāmītī, lai pārēji arī zinātu, jā, tie, kas nevingrojotīgi. Nu, pārēji var aizbraukt uz Alpentūru, iztērēt naudu un laiku un pārliecināties, ka viņiem ir jāvingro. Nu, arī tā var izdarīt. Pagājušajā gadā es atceros, ka vēl bija tā, kad reizē muguras lejasdaļa sāp un nu, tur
īsti lamāties negribējās, jo biju gana spēcīgs, tad šogad man par to uztraukumu nebija. Nu, piesit rokas varbūt nobraucienos višķi patirini un vari braukt tālāk. Klau, runājot par tiem etapiem, bija 4 etapi. Tu vari noraksturot katru no viņiem, tā īsi man rastījums bija. Vispār, kad tūri sākās, kurā nedēļas dienā? 4 dienas sākas, un tad 4 dienas no vietas. Uh-huh. Lielam sākas, pirmais ir garākais posms, un pēc tam paliek nedaudz īsāki. Pēdējais dienā ir individuālais. Bet, nu, šogad sakarā ar sniega daudzumu un kalnu apstākļiem praktiski visas trases tika saīsinātas. Uh-huh. Es vienīgi skatos bildes, un tu brauc kalnā, un tur ir gar malas sniegs. Jā. Viņš nav daudz, bet tas nozīmē, ka arī bija viņš vairāk kaut kur. Vai jā, bija tā, ka reāli, nu, teiksim, trešā diena bija arī apmākusies un vēsa, tad, kad kalnā bija nu, konkrēti augsti, lai jā nobrauc uz zilām lupām. Bet, klausies, tad jau arī nevar normāli pastūrēt, vai ne? Un kā ir? Nu, ir interesanti, tāpēc bija izņemtas tie, jo patiesībā daudz tieši tās saldā ēdiena, teiksim, virsotnes mums nemaz netika šogad patiesībā. Dēļ temperatūras, jā? Nu, vienkārši dēļ sniega daudzumā, mm-hmm. jo tur nevar izbraukt. Mm-hmm. Tad jums tāpat tās, ka džiro faktiski gavīja nogriez, jums arī visu saldo ēdienu nogriez. Tā arī bija, jā. Nu, dažas bija tādas, kuras tiešām gaidīja, ka tur nu, būs. Nu, es labi zināju, ka tur ir tādi labi nobraucieni, kuros es varu atminēt. Tika noīsināts, bet nu, katrā ziņā. Tu labāk jūties nobraucienos nekā augšā braucēt? Jā, noteikti. Par šitos atcerējos, es atcerējos viņa postu par Stravas segmentu, kur viņš kalnā, viņš varbūt tās nav tik stiprs, bet nobraucienā tur bija kurā? Tas top 10 bija jāstravā? Top 10, jā. Top 10 starp, un tas ir, nu, tur tie uzvārdi, kas brauc, ir, nu, katrā ziņā es atpazinu vienu, es nezinu, nekārtējo pasaules čempionu, kurš bija tikai 9, Alban Lockhart. Pārējie, nu, ja viņi bija ātrāk par Albanātoru, tas nozīmē, ka viņi diezgan spēcīgi tā kā... Nu. Top 3 nieks tur ir Donhill braucēja patiesībā. Jā, ok. Nu, tas nozīmē būt desmitniekā. Nu, redzēt, ko dod Lizuma XCO trasi? Tas ir... Jā, bet tas ir slimi īstenībā, jā. Bet saprot, ka pirmie trīs, ja tie pirmie trīs ir Donhills reāli, tad nu, viņi vispār bez bremzēm es drīzāk gāžu lajā. Tur, nu, tā kā, nu, viņam arī cita tehnika ir drīzāk. Protams. Jā. Ok. Tev ir kaut kāda ieteikuma, kā braukt lejā no kalna? Ātri, jā, bez bremzēm. Bez bremzēm, vai ne? Nu, bremzes neko tev nepalīdzēs, jā. Jo daļa taisnības tur ir, es atceros, man vienā vivusā noklājās priekšējā bremzes, toč varēja ātrāk lejā braukt. Nu, re. Jā, bet pastāsti, jā, nu, iztēlojies, tu brauc lejā no kalna, kas ir tas, ko tu, nezinu, dari, nedari, kāda ir saķera? Nu, tā lai tā saka. Nu, es esmu tas, kurš meklē līnijas visu laiku, nu, neierastās. Ja man priekšā kāds ir, es nekad nekopēšu viņu. Braukšu, meklēšu kaut kur atmesties. Un, nezinu, es braucu gana droši, tad es nezinu, vai kādas padomas es varu iedot, kā tieši braukt. Jā, jā, bet tu saka, vajag bišķīt atlaist bremzes un braukt drošāk. Jā. Noteikti, jo citreiz tās bremzes var nospēlēt pretēju efektu. Saknes tomēr ar atstarpi ir diezgan lielu, nu, tur iesēdinās ir atus bremzē, nu, tur arī beigsies tos brauciens. Nu, man gan jāsaka, ka tā drošības sajūta viņam nāk atkal no tās pašas XCO trases, jo vienkārši atlaist bremzes nav, nu, tā kā, tas nav drošsirdīgi, tas ir muļķīgi īstenībā, tu nezini, ko pēc tam darīt, tā kā, tur ir tāda smalkā līnija, droši vien, kur pārkāpt nevar. Bet atgriežoties mazliet pie trases, es vienkārši skatos tagad uz trases profilu, tad pirmā diena, lai tā kā mēs ieviestu kaut kādu skaidrību ciparos, realitāte arī bija 63 km, nepietošana 70 km un 3100 augstumetru. Vai jums viņi tika saīsināti? Tika noīsināti, man liekas, ka bija uz 60 kaut kas, un arī tie metri man šeit bija zem 3000 beigās. Jā, bet nu tad, lai visi apjaustu to monumentālo kalnu daudzumu, attiecīgi gan uz augšu, gan uz leju, uz 70 km, 3000 augstuma metri, nomināli, kā tas bija paredzēts, tas ir ārkārtīgi daudz. Jā, man nav jāsaka, visi tie, kas nobraukšu kādreiz 3000, kaut kur kādreiz apmēram saprot, ko tas nozīmē, un tas ir daudz. Nu, tā ir pirmā diena, jā? Pagad tas bija uz 70 km, 3000. Jā. Tas visu laiku pret kalnu jābrauc. Tas jau augšā vēl lejā, vai ne? Augšā lejā. Pirmais kalns ir, teiksim, tā svarīgākais un lielākais. Bet tā vieta faktiski ir, es esmu, kā izrādās, kaut kad sen apakaļ tur slēpojis.
tas ziemā un tad viss tā sādāk, bet faktiski tās ir droši vien lielās slēpošanas trases, jūs braucat kaut kur gar pacēlājiem par mazajām vai lielajām takām augšā, redzēt grants ceļiem, vai ne? Jā, nu ir grants ceļi, ir tāpat tās tehniskas takas arī diezgan bieži tiek izmantotas. Tas meža segums, es pieņemu, viņš nav tās tā kā pie mums, tur daudz mazāk ir sūnas, daudz vairāk ir Jā. Cietas seguma akmeņu tāda, nu, māla, nē, bet kas... Kā vairāk tā, akmeņi, grantī, kaut kas jā. Līdzīgs melnzemi, nu. Tieši tā, un grants ir droši vien tā, kas ir nevis mūsu tā lielās frakcijas, bet tā, kas ir tāda šķā... Smalka peldoša. Jā, tā, po to, kur tu peldējās. Es atceros savu pirmo pieredzi granti, kaut kad šāda tā kalnu granti. Tā, kad tu ieskrienies un sāc priecāties, o, cik forši tev viss ripot, tu saproti, kad apstādies un iebrauk kādā pagriezienā, nu, prasa, te ir neiespējami. Un tad es saprotu, ka pēc Džekala tajā laikā viņi brauc pagriezienā tā kā skioringā, tu izauc ārā vien kāju un, nu, vēl cīkšajā pagriezienā. Bet nu, tas bija laiks, ka viss brauc ar 26-niekiem vēl, tā kā. Parastām bremzēm. Nu, galējā situācijā gadās arī tā darīt, jā. Bet, nu, pagad, nu, vienkārši bišu vairāk jālažīt uz ritenes pagriezienā, ir atgriežoties pie tās Siguldas arī. Nu, nevajag būt kokainam arī, vai ne, uzvēles? Protams. Tāpat tās, taču var izmantot ceļa malu, kur ir varbūt zāle, un reizēm pat tā zāle dod labāku efektu. Ok. Bet, saka lūdzu ar visu to, ņemot vairāk, ka tur bija grāns, čambas, akmeņas kaut kādi. Tu brauc pirmkārt ar kādu riteni ar cietasti? Cietasti. Jā, parunājam bišķi par riču. Jā. Tev bija speciālas riepas, ko tu liki tikai uz šito pasākumu? Nu, es jau pagājušajā gadā, vai pirmajā gadā izmēģināju. Man patika Michelin, priekšā bišķi agresīvākā izmugurē, praktiski plika. Tu atceries modeļus? XC Force, laikam, priekšā jā. Un GT kaut kas tāds aizmugurē. Jā, jā, nu, restīvi sliks aizmugurē jā. Un kaut kas mazliet pumpaināks ar sānu malu priekšā. Nu, man patikās jau iepriekš, un tad šogad braucu tādām pašām. Pēc visiem četriem posmiem riepas, principā, tu vari droši vien viskastizēt. Nu, priekšā jau vēl var lietot aizmugurē, jā, nu, visi sagriezt. Jā. Jā. Akmeņi dara savu. Cik daudz tev bija kaut kāds citas tehniskais cibēles? Vispār tev bija kaut kāds, nezinu, mīkstais pārsist riepa? Pirmajā posmā man divas aizkavēšanās. Pirmā tāda mīzliet muļķīga, nu, ir zeķubikse suportā. Zeķubikse suportā? Jā, jā. Es daļ karstuma, es skaustu lieku ledus bumbu, kas ir zeķubiksē, un beigās viņa bija. Vairāk, jā. Respektīvi, tu maniem zeķubiks un sasaldēji kaut... Iekšā satūcīja ledu, jā. Uztais tādu bumbiņu, jā. Un tev, piemēram, pirmajā feeding zonā iedod aizliecais skausta, un tev viņa braucienu laikā kūst. Tas ir ļoti efektīvs veids, kā dzesēties ar citu par šo runājot. Ieraiz tu pieskārēs ledumu, ieskicē, kāda bija temperatūra. Ja augšā bija droši vien super augsts, un lejā bija super karsts. Karsti bija visu dienu, jā. Reāli. Karstāko, ko mums rādīja, bija 36 grādi. Vidēji tāpat ap 30 mēs tur dzīvojām. Pat nobraucienos nebija augsti? Nu, pirmās dienas, nē, trešajā dienā. Tad bija visu dienu apmācies, tad gan bija augsti, tad bija nosals, jā. Jā. Ok, atgriežoties pie zeķubikas suportā, tad vienkārši viņa... Izkrita, nezinu, kaut kā, laikam bija attaisījis rāvēslēdzējumu pārkrita par malu un tik. Pēkšņi jūtu, ka mani kaut kas jau velk atpakaļ. Nu. Bet aizmugurējā suportā. Aizmugurējā okay. suportā, jā. Nu, lūdzu, tad jau pasistēties. Nācās stāties ķīmērēt ārā. Nu. Pēc tam bija rats atskrūvājies. Tas gan bija nepatīkami, jo tas bija praktiski pēdējais kāpums, un patiesībā tur tika pagrūsta otrā vieta. Jā, posmā, jā? Jā. Nu, pirmais posms arī bija, kad... Uz kuru es zināju, ka tas būs vienīgais posms, kad es varēšu kaut ko, jo pēc tam noteikti vietā, ja neko neļaus vairāk izdarīt. Tad tur arī tika izlikts viss un tad top 3 tika sasniegt. Pastāsts, kāpēc tas tā bija? Nu, kāpēc tā pirmā diena bija tāda kī diena? Nu, tad es esmu, protams, svaigs un nu, es varu dot pilnu gāzi. Pēc tam jau kalni, nu. Es kalnos varbūt neesu slikts, bet arī neesu tik labs kā vietēji tomēr. Jā. Tiem, kas nezina, lai mēs saprastu par to, kā tu pirmkārt, tu brauc, tur ir vairākas klases grupas, jā? Jā.
Tu brauci kurā no viņām? Sporta klases divi. Sporta klases tas ir, tā nav elite, bet tā ir tā kā... Nu, licencēti amatieri, teiksim tā. Licencēti ātri amatieri? Nu, jā. Tad bija pāru klase, jā? Jā. Un tad bija vēl elites klase, kas ir... Kas ir elite un tur ir master elite vēl, nu. Ja, nu, tad elites licences turētāji vienkārši ar kaut kādu gadu stāžu jau. Un tu pirmajā posmā atbrauc kurš? Kopvērtējumā 48. Un grupā? Grupā savā trešais. Trešais, jā. Nu, tev grupa, es domāju, ir tā, kas ir tu tai nāvinie grupai, kur ir diezgan liela konkurence, vai ne? Jā, nu, kopā kaut kādu 50 pāri bija. Mhm. Tas ir, es teiktu, vīram no Lizuma, kur nu nav... Jā, jāsaprot vienkārši atšķirība, ka cilvēks dzīvo kaut kādā normālā kalnainā reljefā trenēties un mūsu plaknajā Latvijā tur ir atšķirība ļoti liela, jā. Jā, tas ir, nu, kad reizi, jā, nu, tas ir tād ļoti īstenībā labs sasniegums, jā, uz tā kopējā fona, jo, nu, kā mēs sākumā runājām, tur nebrauc tādi vāji braucēji. Ok, ieskicēji, kur tu pēc tam biji, otrais, trešais un ceturtais posms, kāda tev bija tā vieta dinamika? Pēc tam, nu, protams, kritums, tad bija piektā vieta, bija otrajā, tad bija astotā un desmitā vieta. Bet, nu, kopvērtējumā piekto vietu noturēja. Mm-hmm. Gadu pirms tam, kāda rezultāta tev bija? Gadu pirms tam. Nu, kopvērtējumā paliku sestais, tur 4 sekundes pietrūka. Līdz piektajā vietā? Līdz piektajā, jā. Kaut kas līdzīgs bija, precīzi vietas neatceros. Bet, nu, gadu iepriekš bija krietni vieglāka konkurence, tas bija skaidrs. Jo, ja ar šo sagatavotību būtu bijis iepriekšējā gadā, tad top 3, es domāju, tur būtu stabili. Kopvērtējumā, jā? Jā. Bet atšķirība bija, jā? Tu brauc šogad viens un pagājušajā gadā tu brauc pārī, jā? Nē, pagājušajā gadā arī vēl viens iepriekš, pirms tam es braucu pārī. Aha. Šis bija trešais gads. Šī bija trešā reize, kad tur bija? Jā. Aha. Labi, un jā, es biju domājis, ka tu pagājušajā gadā brauc arī pārī, nu labi. Un piedot lūdzu, Jāni, kā gāja komandas biedriem? Es domāju, ka labi. Tā kā brālis reāli ir pirmo gadu tādu, teiksim, stabilo uz MTB, un tad aizbraucot uz šādiem kalniem, nu, kopvērtējumā viņi palika sestie, nu, pāru konkurence bija tūpi pie 20, laikam, vai kaut kā tā. Mm-hmm. Klau, pastāsti mazliet par to, kas ir vajadzīgs, lai atbrauktu alpentūrā kopvērtējumā piektais. Cik stundas tu brauc, cik daudz tu, nezinu, tu vari un gribi atklāt kaut kādus vatsus kilogramiem, jo tas īstenībā varētu būt baigais tāds iespējams pārsteigums citiem, jo tas parādītu to, cik liels īpatsvars ir tehniskajai braukšanai. Tu domā, cik es trenējos. Jā, nu cik daudz ir stundu apjoms, kas ir, ko tu dari pa gadu vai vidēji pa nedēļu? Nu, nedēļā vidēji no 10 līdz 12 stundām. Jā. Tagad, nu, tuvojoties... Labi, divas nedēļas man izkrita slimības pēc pirms, tas bija bišķi sapīktā, bet tad bija jau 14-15 stundas, varbūt vēl pēdējās sagatavošanās posms, bet nu vidēji 10 ir 12, kaut kā tā apmēram. Kādi tev ir vati uz kilogramu? Vati uz kilogramu, es pat nezinu, cik ir vati uz kilogramu ziemā, nu FTP bija 360. Jā. Un cik tu sver apmēram tagad? 77. 77. Tas nozīmē, īstenībā mēs laikam nevaram nosaukt tevi pa tādu izteiktu... 5 vatus kilogrāmu. Nē? Jānis sereitinās. Izvelkam kalkulātoru. Cik tu teici? 4,6 vatus kilogrāmu. Ja mēs skatāmies 77 kilogrāmu uz 360 vatiem, bet... Nē, cik tev ilgs? 70 tev bija. Kas? 77. Ok. Nu, tas nav katrā ziņā, tas, teiksim, ir priekš mūsu tādiem, mūsu platuma grādiem, tas varētu būt pietiekami labs cipars, tur tomēr, nu, tie džeki, droši vien, kas brauc par priekšu, nu, viņi ir visticamāk 65 kilogramu. Tieši tā. Tas ir 10 kilogramu vieglāk par tevi ar mazliet zemāku slieksni, nu, tas vai ievēram zemāk, bet, nu, vatu ziņā, droši vien, vatus kilogramu ziņā viņi ir pārāk. Nu, tā ir mūsu tā nostīta lielākā problēma, jo kas ir, nu, tāds mazie 5 centi no manis, ļoti daudz ko nosaka tas, kādā vietā tu trenējies. Ja mēs trenētos, ja tu trenētos kalnos, es varu kā pārliecināt tavs ķermenis ilgtermiņā, nu, tas ir vairāk sezonu gaitā, viņš nokrist uz, nezinu, iespējams, tur 72 kilogramiem, varbūt tās apmēram tādu pašu vai mazliet mazāku slieksni, ja, kur pretī mums t
trases un tavu treniņu vidi ir tā, kas tev prasa vienkārši lielāku absolūto vatu daudzumu, kas nozīmē lielāku absolūto muskuļu masu un tā tālāk. Tā kā mums, mūsu vieta, kur mēs esam dislocēti, diezgan bieži nosaka tas, kā nu, mēs sev attīstīsim kā sportišķis. Bet nu, tas ir ārkārtīgi labs rezultāts. Jā. Tā kā, jā, nu, netrenējoties 1000 stundas nedēļā, piedošanā gadā var atbraukt ļoti cienīgi alpentūrā. Ok, atgriežamies pie posmiem un pie tā. Es gribu uzdot tev vienu tādu ļoti tehnisku jautājumu. Bet kā tu domā, ja tu brauktu ar... cik ritenes tev svar šobrīd? Tā? Nezinu, zem 10 noteikti zem 10. Ir, bet nu... Ok. Svaris nezinu. Kā tu domā, vai tu brauktu ātrāk, ja tev būtu full suspension vai tā kā dual? Es domāju, ka vieglāk noteikti būtu. Jā. Kādā ziņā vieglāk tieši fiziski vai nobraucienos? Nobraucienos, es domāju, tas būtu. Jo tagad tā aizmugura nu, diezgan sīt pa rokām, sīt pa muguru. Cik daudz tīpaši tie, kas brauc tev priekšā, tavi konkurenti vai elites veči, cik viņi daudz brauc ar full suspension ritiņiem? Nu, man šķiet, ka lielākā daļa patiesībā. Mm-hmm. Nu, ir, protams, arī cietie, bet nu, tur dominē tomēr full. Mm-hmm. Nu, kas laikam nav pārsteigums. Hei, negaidīt, vai ne? Gribēju tev pastāstīt par treniņu iespējām. Tu vari izvēlēties vienu no trīs pakalpojumu pakām – Basic, Advanced vai Premium. Tām visām ir atšķirīgas cenas, taču tas, ko tu saņem izvēloties Premium paku, ir elastīga komunikācija ikdienā, iknedēļas treniņu grafiks, kuru iespējams operatīvi pielabot pēc apstākļiem, treniņu, jaudas un sacensību datu analīzi. Izvēlēties šo pakalpojumu, tu saņem arī izdevīgs piedāvājums no mūsu partneriem un online servisiem. Taču, ja tam nav svarīgi precīzi pieturēties pie treniņu plāna un viegli pielāgojas izmaiņām, tev patiks Basic vai Advanced paka. Basic pakā ir iekļauta komunikācija ar e-pastiem reizi mēnesī un treniņu plānu sastādīšana mēnesi uz priekšu, atkarībā no vēlmēm un mērķiem. Tu saņem daudz mazāk, taču pakalpojumu cena ir salīdzinām ar svaru zāles mēneša abonementu. Izvēlēs trenēties gudri kopā ar TrainTV.lv certificētajiem treneriem un kopā mēs sasniegsim vairāk. Vairāk informācijas meklē mūsu sociālos tīklos un mājaslapā TrainTV.lv. Mēs varam bišķi vairāk jā, par instruktoriem parunāt arī. Tev ir Carbon 29, loģiski, ja priekšā viena zvaigzne, vai ne? Jā. Cik zobrat? 32. 32. Ovālais vai parastais? Ovālais. Ovālais, 32. Un aizmugurē 11... 46. Un ar šito tev setup pietika, jā, tur? Jā. Bet 32 tu liki speciālus tiem, vai tu ikdienā arī? Nu, ikdienā es ar 34, vienkārši ātrumā vairs nevarēja dabūt 34. Mm-hmm. Būtu braucis ar tātu noteikti. Mm-hmm. Labi. Dakša, tev ir standarta, nu, teiksim, komplektācijas foks. Jā, foksiņš. Mm-hmm. Labi, riepas mēs jau runājām. Kas tev ar rokturiem? Tieši ar pašiem rokturiem ir. Kā tu domā? Jā, ar švamītēm. Ričijas švamītas, parasti tieši. Tās nav standārs, tās arī nomainītas, jā. Ne? Klau, bet jā, mazliet par šīm tehniskām lietām. Vai tev ir, nu labi, bez tā, ka full suspensions vai tikai cietaste, kas ir tas, kas ir, nu, restī, vai ir vajadzīgs ritenī specifiski sakot? Skaidrs, ka braucējiem jābūt gatavam, bet nu, ir kaut kādas izmaiņas. Ja tu tagad brauc Latvijas gongs un tad tu aizbrauc uz Alpentūru, kas ir tas, kas tev jāmaina? Nu, zobrats noteikti. Nu, es vēl līdz kā pagājušajā gadā izbraucu ar 34-nieku, bet nu, labāk noteikti ir mazāks. Nu, uh-huh. Ir brīži, kad šodien tā kā, šogad tā kā ar trase tika mainīta un citreiz tika ielikti tiksim, stāvāki tehniskāki kāpumi, tad jau minoties likās, ka varbūt tomēr liekam 30-nieku. Cik ir stāvāki tehniski kāpumi? Nu, procentu ziņā, kur tu dabūji? Tu atceries vispār, ko tu redzēji? Nu, es procentus nezinu. Nu, 11 un vairāk tur ir stabili. Tur ir, jo pēdējā diena ir tikai pret kalnu, un tur ir pārsvarā tehniski kāpumi, jo tur dzen tevi pret downhillu pratiesību. Aha, ok. Paskriet arī naucās kaut kādā? Jā. Nu, šogad tur gana daudz dubļu ūdeņu. Beigās sanāk tāpat tās lēnāki tevi sāk bremzēt, nu, tas tā vienkārši ķēdes reakcija. Mm-hmm.
Par tām tehniskām lietām turpinot, kāda bija vai kādas ir prasības, ja tu saki, ka ir slapjāks, tu pēc katra posma riteni mazgā, apkop, vai jums bija kāds līdzvērtos, kas to darīja? Nu, riteņus tas pats. Nu, uzreiz vēl finiša, tur pat tās ir mazgāšana normāli ir laicīgi nomazgā, tad jau tikai mājā paliek saļļot, apskatīties, bremzes visu. Nekas tāds. Bremža autors tu nemainīji, bremža kluķis tu nenosilināji. Viņš nebremžē, jā. Bet aizkadrā man pastāsti, tu man pastāstīji, ka tu visus ričuks labo pats, vai ne? Jā. Un pamatojums tam ir kāds? Nezinu, vienkārši pats. Nu, man arī tomēr nav tūmā ne servisa, ne kā tāda. Nu. Nekādas sarežģītas tur neredzu, tāpēc es visus notiek bet paši. Bet tāds tehnisks cilvēks, vai ne? Tev patīk arī ikdiena tev darbā tāda ir bišķīta, bet... Jā, protams. Tu arī teici, ka tu vari tad savu vainot, ja kaut kas nav tā? Nu, arī tas, protams. Kāds mehāniķis varbūt kaut ko neizdarīs paprātā. Nu, ja tu uzreiz esi, protams, kuru tu vainosi. Tagad man viss uz sevi. Bet, teiksim, komandas biedriem tu arī neko nelabo. Nē, nu, ja vajag tad palīdzi, nu, brālis ir jaunāks, nu, pieredze vēl nav tik liela. Nu. Pēc tam jau zin, kā ar varbūt tev vainos. Nu, var darīt pats. Ok, atgriežamies pie sacensībām. Man interesē tādas, nu, praktiskās lietas par mazgāšanu, kopšanu mēs jau parunājām. Cikos jums bija starti tajās? Deviņos. Visās dienās ir deviņos. Starts bija desmitos, deviņos vērās koridoris. Nu, tur bija tas, kad elite ir savus koridoris, pārējai visi ir vienā. Un tad reāli mēs, lai paspētu, mēs stundu nīkstam. Un tad jūs tā kā mūsu lielajā vienā seriālā, kur arī tev jāstāst, ir tā kā pēc desām jāiekaro vietas. Bet tur nav varianti, jo pirmajā dienā mēs vēl otrajā vēl forši arī kādu minūtīti vēlāk. Un trešajā jau deviņos, jau pirms koridora ir pūznis, jau visi tomēr jau zina, ko pa ko viņi sitās, un tas starts tāpatās dot okay. Savu. Protams, jā, ņemot vērā droši vien to, ka starts ir diezgan tehnisks, tur nav arī iespējas tā neko vajag atzīt. Sākumā startu tehniskais starts aiz mašīnas, labu gabalu caur pilsētu izvedu, un tad, protams, startu īsto iedot kalnā. Mēs tieši runājam, mēs esam par tehnisko startu, un es klausījos pats tavu podcastu, kā es runāju, un es atcerējos, ka es devu rekomendāciju cilvēkiem ieklausīties, organizatoriem ieklausīties tajā, kā vajadzētu būt tehniskajam startam. Uz cik kilometriem stundā jūs braucāt? Es pat nezinu. Neesmu piefiksējis, bet nu, braukšana bija diezgan mierīga, bez nekādiem stresiem, tur bez aizķeršanās. Nu, tad attiecīgi ātrumam jābūt ir tādam, kas to nodrošina. bet labi, ok, starts deviņos, tad pastāsti mums arī bija skatīt klausītāju jautājums par iesildīšanos šādā tagadījumā. Tu iesildījies vai jā. Nē? Tu iesildījies jā. Pirms tam? Pirms. Es tieši nu, pusstundu parasti iesildījos, izbraucu un iesildīšanos finišēju. Koridori iebraucoties. Tad vienkārši, jā, nu, stāvi gaidi. Ar trenažēru neviens nestāvi, vai tur gadījumā? Nu, protams, tie līderi visi ir teltīs. Viņiem iedzen riteņus, un tad viņi tur pat blakus iesildās. Viss tiem tur bišķi vienkāršāk. Tev tajā laikā, tā stundas laikā, kamēr tu gaidīji asistējis pieņem sievu, viņi tev iedeva apģērbu, ēdienu, vēl kaut ko, jā? Nu, nē, mēs jau varējām staigāt, mēs kā sastatājām riteņus, tad jā. Viens varbūt paliek aizī panīksti. Cits kāds arī tā darīja? Jā, noteikti. Yeah. Visi tur patiesībā visi tā dara. Nu. Nav variantu aizsit savu vietu un gaidi startu. Nu. Tas ir tas, kas paliek aizskatrā īstenībā. Jā, nu labi, pastāstī, ko tu ēdi, man interesē trases kaut kādas feed zones, cik daudz dabūt dzert, īpaši ņemot vērā to, ka bija tik karsts laiks. Tāda tīri tā praktiskā puse, jā, kas ir notikās šajā departamentā? No rītiem, prasti, putra, brokastīs, tad izbrauc treniņu no to iesildīšanos. Nu, ūdens tika patērēts. Nu, pirms jau es iedzeru vienmēr litru, lai es zinu, kad man tomēr es esmu. Un pēc tam katrā feedzonā tiek samainīta pudele. Nu, man ir mazais rāmis, man ir tikai viena pudele, tad man tas ir diezgan svarīgi, lai man cilvēki tur būtu. Nu, bet man pietika. Nu. Nu, viss arī tika izdarīts, protams, jā. Cik bieži bija feed zones? Nu, pirmajā sanāca bija 4 feed zoni, pēc tam katru dienu tikai 2. Aha. Bet tu nebrauc ar kamieli, no kamelbeku, mugursom. Ko tu, pagad, tu domāji, ka tev ir, tu teici, ka tev ir mazais rāmas. Nu, rāmas tev ir
Normāls. 17 solis man šķiet. Bet man tikai viens pudeļu turētājs. Jā. Bet tā bija tāda apzināta riteņa izvēle, jā? Ja? Man vienkārši manam augumam viņš braukšanas stilam. Bet tas ir tas, pie kā jāpiedomā arī pārējiem, es domāju, par ko mēs ar Jānu visu laiku runājam, ka cilvēki grib pirkt lielāks riteņus. Cik tev ir augums? 1,75 m varbūt. Teorētiski tev sēdināt uz zemi, tā kā stabili, vai ne? Uz zemi pēc stabulām, kad reiz neiedrošina, tas sanāk tā, jā. Bet tev ir reāli izmēra mazāks riteņus, tas sanāk, jā. Un tu uzviņu jūties labāk, vai ne? Jā. Jā, tas ir tas, ko arī es un Jānis un citiem parasti skaidro, ja tu gribi braukt sacensības, tu gribi braukt agresīvi un ātri, tad visdrīzāk tev vajag mazāk ričuku. Iespējams, jā. Un par pudeļturētāju runājot, viņš tev tāds interesants ir. Nekritārā pudeļs? Nē, šitais pudeļturētājs man liekas, man ir bijis labākais, kas ir. Jo viņam, tas ir SKS, ja? Jā. Un viņam ir tikai viena puse nosekta. Pareizi? Jā, nu viņu var izvēlēties, uz kuru pusi tu vērtāk tu varas piegrozīt. Tas ir labs, jā. Jo es biju pārliecināts, ka no šitādiem toču krīt ārā. Nu, tas ir droši vien atkarīgs no... Noteikti arī no pudeles. Bet tev bija jaunā pudelce, kas saprotu elīts, jā? Fly? Dažādas, bija gan tādas. Jā. Dažādas, jā. Saka, tev feedzonā sagaidīja, drastīgi, tu izmantoji to, ko devu feedzonās, vai tev brauca jūsu brauca pašu līdzi, suprats? Brauca līdzi, man bija sadalīts. Man bija šoreiz vecāki līdzi un sadalījās. Vienu brauc uz vienu, otru, otru, pēc tam atkal samainās. Cik liela loma ir suportam šitādās gaunkās? Nu, ja ej uz rezultātu, tad ļoti liela. Jo pagājuši gadu bija tā, ka vienā feedzonā viņi neuzspēja. Un stāties, es jau biju pabraucis garām atpakaļ, protams, pēc ūdens nebraucu, bet nu, tas tādu mazu iespēju pēc tam dod. Šādā karstumā bez ūdens grūti. Jā, par karstumu runājot, tu pēc tam, kad atbrauc mājās vai esot tur vēl uz vietas, tu nemēģināji nosvērties kaut kur, cik daudz tev esi vieglāks palicis? Nē, nesenāt. Viņš jau, kamēr brauc mašīnā, atraida atpakaļ. Pilnīgi iespējams, jā, bet nu, tas karstums katrā ziņā ir tas, kas ļoti ietekmē tādu kopējo veiktspēju un beigās arī ķermeņa svaru uz vienkārši šķidrumu zudumu. Ok, ko tu ēdi, kas bija tavs tāds nu, tipiskais race day nutritions? Nu, pirms mēs noskaidrojām, bet sacensību laikā? Sacensību laikā sišs želējas un viens batoniņš. Cik daudz želēs tu apēdi? Nu, es ēdu ik pa 20-30 minūtēm. Es jau regulāri. Nu. Un kādā feedzonā visticamāk tu paņēmi jaunu želēs? Vēl divas paņēmu. Cik gar bija posmi, lai mēs laikā saprastu? Par... Stundās, jā. Jā. Virs 3 stundām. Visi virs 3 stundām, jā. Nu, pirmie 3, jā. 6-7 želēs, jā. Jā. Tas, okay. tas ir, jā, tas ir diezgan īstenībā. Nu, liels, mēs esam par to neskaitāms reizes runājuši, bet īstenībā tas ir tas, ko tev vajag, lai tu nodrošinātu tam ķermenim vajadzīgos resursus, lai tu tiktu pie tā rezultāta. Bet, nu, tam nenoliedzam arī ir jāgatavojas un nav tā, ka droši vien tu neēdi treniņos šeit neko un tad tu aizbrauc un nu, liels kādus 20. Protams, organismus ir jāpieradīt. Tieši tā. Ok, cik daudz bija vispār iespējas, jo nu, mēs esam arī ar Vladu par to runājuši, kad... Bieži vien tehniskās trasēs ir baigā problēma, ka tev vienkārši nav kad to izdarīt. Nu, tu brauc augšā ir grūti, brauc lejā ir vēl vairāk neiespējami to izdarīt. Šeit tās iespējas bija, vai viņas tu rādi pats uz savu? Pietiekoši daudz iespēju, jo tie kāpumi ir tāpatās viņi gari un tur laika pietiek. Nu. Cik daudz bija tāda, nu, nu, es baidos tagad to vārdu pateikt šajā kontekstā, bet nu, tāda braukšana grupā. Viņi vispār bija, viņi tur eksistē vai faktiski esi tāds nu. TT? Baigā grupa nesanāk, nu, tu noķer vienu, nu, maksimums divus braucējus, bet arī pārsvarā tas ir. Trešajā dienā, varētu teikt, sākums bija tāds, kā mēs smējāmies sebiņš, pirmie kilometri, jo tur tādi mazāki cēlieni un diezgan ātris un raids, tad jā, tur grupas nospēlē savu, ja tu tiec normālā vagonā, tad tu vari paskriet nost. Pēc tam jau tev ieslēdzās kalns, kurā tu pavadīsi turmākās 40-50 minūtes, tad tur... Nu, tev ir jāizvērtē, kam tu eji līdzi, jo tos var dārgi maksāt. Protams. Tev ir jaucmērītājs uz baika? Nē, man tev ir šosēnieki, bet nu, tev ir, es pieņemu šo
gadu treniņu laikā attīstīta pietiekami labi sapratni, kur tu vari būt vai ne, kur tu vari braukt ir no tās slodzes viedokļa. Jo tas, tas, manuprāt, tādās šādās te gonkās ir baigais key faktors, ja tu mazliet, tā kā mēs runājam par Igzelmārtu un atkal, ja tu nosevelini visu vienā, vienā piegājienā, tad, ir, tad tev izbaigā ātri beidzās. Tu nevar ielikt Es braukšanu skatos pēc elpošanas šoreiz, nu, tīri, tīri uz sajūtām, jo pulsu es tikai tā uzmetu aci, ko vajadīja kontrolē saprast, ko mans organismas dara, bet tīri viss bija tikai uz elpošanu. Ja tā ņem, tad izšāvos reāli trešajā dienā, jo nu, pirmo es zināju, ka es varu, otro es paņēmu bišķi mierīgāku, lai varu mazliet atlaist kājām, un trešajā trase likās būs, būs ideāla varēšu, bet tur bija tā kā trase bija mainīta, un tas man baigi iegrieza, jo skatījos uz līkni, izšāvu pēdējos, bet izrādījās, ka vēl 200 metri ir uz augšu. Tas bija tāds smagākais brīdis, sen nebija tā, tā, tā. Pēkam 200 metri, nevis no tā kā vienkārši, bet uz augšu. Uz augšu 200, un tur bija pāris kilometrus uz priekšu. Un tie bija, man liekas, to dienu viena no smagākajiem vispār kāpumiem, jo tur bija tehniski un pa saknēm. Un tas bija sāpīgs brīdis. Kādā augstumā, ap citu, jūs braucāt? Nu, restīvi, jums noņēma nostās pašas augstākās, augstākās virsotnes, bet kur beidzās tie kalni? Pie kādiem augstuma metriem? 1008, 1009 mēs. 1900, jā. Nu, tas nozīmē, gandrīz jau, gandrīz tur, kur skābekli sāk beigties, jūs arī braucāt. Nu, tas ir pats pašas augsts, jā. Ok, saki, kā bija pēc tam ar, ar atjaunošanos? Ok, tu nomazgāji riteņus, atbrauc mājās, bija kaut kas... Kur jūs dzīvojāt vispār? Jūs dzīvojāt vienā vietā vai jūs braucāt? Vienā vietā, tāpat ciematā maiņa. Jā, jo starta finiša bija vienā vietā vai viņa mainās? Starta finiša praktiski vienā, nu tur 50 metru atšķirt. Jā, nu restīvi, jūs braucāt vienkārši uz kalnu labo pusi, tad greiso pusi un tad kaut kur pa vidu vēl. Jā, jā. Okay. Tu brauc mājās, kāds ir tavs atjaunošanās rituāls šādā tad daudzdienā? Restīvi, ko tu ēdi, ko tu dari? Staipies, nestaipies? Es nobraucu gonku, tad es 30 minūtes vēl bišķi pabraucos atiet. Protams, nomazgā riteni, tad uz māju nomazgāties, zirgu ziedē kājām, kaut ko baigēst nevarēju. Tā ir atvesinošā vai sildošā? Atvesinošā. Tur tikai augsta gribētu. Pag, tā ir kaut kāda īpašā recepta, vai mēs viņu varam kaut kur nopirkt? Nē, tā ir tiešām zirgu zieda. Jā, bet es zinu tikai sildošo. Nē, zirgi ir... Veterinārā, jā. Ir, jā? Kaut kur, jā. Zirgi ir ļoti jūtīgi dzīvnieki. Nodzesē labi. Jā, un šī es tā nav, nav reklāma, bet viņi ir ievaram lētāk nekā viss pārējās tās, jā, jā. Tās sportu, sportam paredzētās ziedas, bet ne pa kapēku sliktāk, jā. Mhm, labi. Jā. Kas, kas tur bija par ēdienu? Nu, ēšanu baigi neizraujos, jo pēc tam vakariņas ir tas tādas, kur vienmēr gribas visu pagaršot, tad līdz tam netiek baigi nekas kuņģī liks tur mazliet kaut ko. Nu, nu, tad, jā, izrulētas kājas tiek izsteipītas mazliet, nu, nekas vairāk. Mazliet tas ir, pasaki, laikā lūdzu, jo tāpēc, ka mazliet vienam ir 2 minūtes, viņš paskatās rulu, viņš saka, op, es gandrīz parulējos. Nu, nu, 20 minūtes, pusstundi. Jā. Nu. Bet nu, tu fanātiski tam nepieeji, tu to izdari tikai tikai. Nē, es izdaru tā, lai sajūtu. Bet tas to tu dari vispār regulāri, tā kā arī treniņ, treniņos. Jā. Tā ir lieciet lūdzu sportistai zaust, tā ir normāla tāda prakse. Jā. Atsildīšanās, 30 minūšu atsildīšanās un pēc tam rulēšanās ir tas, kas ir, vai pretzēk, dod rezultātu. Ok, un tad, tad vakariņas? Vakariņas jūs gatavojāt pašu, vai es dzīvot viesnīcā, kur, kur bija vakariņas? Vakariņas nodrošina organizators. Ah, tas, ko Facebookā bildēs var redzēt, tas ir oficiāli no viņiem. Jā. Tas nozīmē, ka dalības maksā tik iekļauts arī bagātīgs vakariņas. Jā, jā. Tiešām bagātīgs. Jā. Cik bija dalības maksa vispār? Mazliet zem 400, sanāk, 300 ar 80. Un šī ir tāda dārgā gonka, vai ne? Nu, nē, ja tu skaiti iekšā vakariņas īstenībā, tad tas ir nu, diezgan... Ņemot ārā to jā, geogrāfisko lokāciju, tur visi dārgi visdrīzāk, vai ne? Patiesībā nē. Ne? Nu, ja veikalā skaties, tad gaļa ir dārga, jā, tas ir. Mm. Bet pēc tam pārējie produkti patiesībā tas pats, kas pie mums. Mm-hmm. Mm. Nu, jā, tā, tā mums ir. Atgriežoties pie, pie sacensību organizācijas, kā tu vērtē,
nu, to organizatorisko līmeni. Ja mēs esam arī bieži pieskāršies tam, cik labi mēs šeit spējam noorganizēt gongs un kā tas ir ārā, un tad iedot kaut kādu referenci, ja tu esi braucis gan te, gan tur. Ja, nu šogad sāpīgi bija tie, ka tie posmi tika mainīti, un tas tika paziņots nu, praktiski iepriekšējā vakarā vai tikai uz starta. Nu, jo kā, mēs tā domājam, ka viņi to reģionu zina un varēja sagatavoties, bet pārējais viss jau tur ir, nu, tas ir UCI līmenis tur. Nepareiz jūs neaizbraucāt, altimetrija atbilda patiesībai. Jā, nu, tas viss ir zolīdi tur. Jā, ko nodrošina vēl organizatori bez vakariņām, riteņu mazgāšanas, ir feedzones, jā, tu teici, tur feedzonās došajiem deva gan ūdeņi. Feedzonās var, jā, tur izotoniskie ūdeņi un visādi uzkodes. Nu, tas pats ir finišā, protams. Visu. Tas nozīmē, tavu support teams vienmēr var paēst arī feedzonās. Var, jā, kaut ko uzkost noteikti atradīs. Nu, tad viņi, protams, numuri, krekls, finišeri un šogad vēl visiem finišeriem medaļas. Nu. Ko tu dabūji balvā par trešo vietu, ja noslēpums? Nu, viņiem ir, es nezinu, kas būtu bijis kopvērtējumā, bet ikdienā tajā katrā steidžā viņi dod tādu bundžiņu, kurā iekšā ķirbju sēklu eļļa, un viņa ir, nu, dizainā uztaisīta, un virsū ir posmas vieta. Mm-hmm. Tāds ir katrai dienai, neko citu vairāk viņa nedala. Mm-hmm. Pēc tam ir, protams, kopvērtējumā, tad viņi sadala naudiņas un vispārējā. Kas ar citu bija tāda zīmīga lieta, jo es speciāli paskatījos, ko viņi, kāds ir šis balfons elitei vīriešiem, viņš absolūtās summās, tas nav tik liels, bet nav arī mazs, bet viņš ir absolūti vienāds gan sievietam, gan vīriešiem. Tad pirmie 10 vīriešu kopvērtējumā sievietes saņem ekvivalentu naudas summu pa posmiem, lai es pareizi atceros, apbalvoju 6, laikam pirmās vai 4, es neatceros. Bet nu kādā ziņā tas ir žetons organizatoriem, jā, par to, ka nu, mums ir vienāda uzmanība gan dāmām, gan večiem, jo tas, kā mēs zinām, diezgan bieži tiek noignorēts. Es zinu, ka tur brauc arī Grēta, jā. Štenburga, kas brauc arī Latvijā. Tev iznāca ar viņu parunāt? Nē, parunāt neiznāca. Viņa nopļūca, ja tā ņem līdzīgi kā es vienu dienu podijums un kopvērtējumā piektā vieta. Okay. Nobrauca labi tev prāt? Vai es domāju, nobrauca? Ka noteikti. Jo es ar, teiksim tā, es šogad braucu gandrīz kopā ar viņu, nedaudz vienmēr biju priekšā. Mm-hmm. Divus gadus iepriekš arī viņa brauca, un tad mēs braucām pilnīgi reizē. Nu. Bet tad arī bija tomēr cita konkurence, jo šogad, laikam, sievietēm bija spēcīgāk nekā visus iepriekšējos gadus. Mm-hmm. Jā, es saprotu, ka tā pēc tā gos nojaušu, ka tā konkurence arī aug tā kā gadiem ejot, un šī paliek par vien populārā gonga. Domāju, ka jā. Atteikti. Kādi ir tavi plāni uz nākšo gadu attiecībā uz šo vai kādām citām daudzdienām? Tā pašreiz neesmu domājis, bet noteikti, ka Alpentūram ņemšu pauzes šo nākošajā. Bet tu viņu aizvietos ar kaut ko citu, vai tu negribi daudz dienas braukt? Meklēšu, ne, daudz dienas man patīk, un tas ir tas, kas, es domāju, mūsu pusē pietrūkst. Vai tu vari ieteikt šo sacensību kā tādu normālu kalendāru slotu arī nu, mūsu vietējiem braucējiem? Un ar ko tas būtu labāks vai izaicinošāks, kā pieņemsim vietējie seriāli? Es noteikti ieteiktu šitādu aizbraukt pamēģināt. Nu, tur ir ko redzēt, un tas ir cita līmeņa sacensības. Vienkārši apskatīties, brauc kopā ar pasaules čempioniem, vismaz sākumā kaut vai. Nu, noteikti. Tāpat tās 4 dienas tas ir kaut kas tev liek domāt, kā tu brauksi šodien, lai tev vēl rītdien ir. Un bišķi jau taktiska spēle. Jā, es vienmēr teicu, ka daudz ir ļoti interesants formāts, jā, dažādā ziņā. Klau, bet tu zināji, ka tur notiek arī EMTB sacensība? Jā, bet tā notiek tikai pēdējā dienā. Viņi kopā ar jums laiet startu vai? Viņus pēdējos palaiš, jā. Cik viņi... daudz dalībnieku tur bija? Es pat nezinu, pārīts noteikti bija. Nu, pēc bildēm izskatās arī vairāk nekā nu, pārīcijā. Noteikti. E-bike viņiem ir topā, tur visi brauceņi. Jā, tas ir tas, uz kuriem nedaudz virzās ritenbraukšanas tendences šobrīd. Eiropā, ārzemēs, teiksim, tā vairāk. Jā.
Jā, nu tur e-baiki jau ir vairākas gadus populāri, es domāju, šobrīd viņi ienāk tādā pārliecinoši apatāt, viņš plānots arī pasaules čempionāts Jā. E-baikiem, tā kā. Nu, mēs lēnām ejam uz turieni, un varbūt tās arī e-sports ienāks UCI kalendārā, kurš to lai zina. ok, mums ir jāsaka tev milzīgs paldies, man ir patiesas prieks, kad ir tāda entuziasta kā tu vai jūs, kas jūs, es domāju, ne tikai tevi, brāli un pārējos komandas dalībnieks, bet ir tevs atbalstītājus, pagastu un Latvijas mežus, kas atļauj būvēt trasi, tās ir itīgi foršas lietas, un tas ir tas, kas tiešām atļauj gan jums, gan arī daudziem citiem īstenībā augt ritēm braukšanā un labi braukt tādās daudzdienās kā Alpentūra. Es tev novēlu nākošo gadu tikpat spilgtus piedzīvojumus kā šogad, labākus rezultātus noteikti, un nu, tu aizbrauksi uz kādu citu interesantu lielu gonku, mēs noteikti atkal gaidīsim tev ciemos un gribēsim dzirdēt, kā tev gāja. Paldies! Jā, paldies tev, ka atradi laiku un tiešām atbraucis šo lielo gabalu arī pie mums uz Rīgu. Un es tev gribēju prasīt, kas būtu tā viena lieta, ko tu vari ieteikt pārējiem sportistiem pēc tās pieredzes, kas tev ir? Krūts tā pateikt. Pacietība. Pacietība mūsu... Tādā ātrajā digitālajā laikmetā tas ir daudz attiecībā, arī attiecībā uz sportu. Jā, es to teikšu paldies, Aivar. Paldies, ka atbrauc tiešām, paldies, ka dalījies ar savām pārdomām un pieredzī, un tad jau tiekamies arī kādās sacensībās. Paldies jums. Jā, forši paldies komandai Līzums arī, un paldies tev, Jāni, Trentvino vai galvenais treneris, Jānis Mūsiņš, Ladislavs Padvīnskis, un tiekamies arī kaut kur... treniņos un paldies, ka sakojat un dalaties lūdzu arī ar šo podcastu, lieciet reitingus arī iTunes un sakojat vairāk mūsu satram tieši Facebookā www.trentvin.lv un arī Facebookā facebooks.lv šķērsvītrā Trentvin.lv un tiekamies sacensībās. Visu labu! Čau!